Šobrīd mēs ļoti daudz ko darām attālināti un strādā no mājā. Es vēlos paturpināt to tēmu, ko iesāku nedaudz apakaļ par to, kā strādāt aktīvāk no mājām. Man ir trīs lietas, Armand, kā tev patīk. Uz krēslu tu man esi uzsēdinājusi, jā. Jā, aktīvā sēdēšana. Jā. Es parādīšu, kāpēc es knosos. Ja, tas nav tāpēc, ka man tur adats vai kā. Lūk, tā ir aktīvā sēdēšana. Tas ir tāds te. Vērķis, jā, tas ir tā kā, tas ir office padibene, tā. Tā nāk, ka tev jātur balanss. Visu laiku balanss, jā. Man tur gūža šansē, lai strādā uz vienu pusi, uz otru, plak, tik, tu tur. Arman, tu visu pasaki manā vietā. Es tev pateicu tavā vietā, nu, protams, jā. Es taču esi ergonomikas pečuks, bet, nu, labi. Kas tas ir svidiš postjūra? Man bija skairs, ka zviedru galds. Zviedru siena. Un tagad es uzzinu, ko? Zviedru stāja. Ja? Viņi uzlabo to tavu stāju sēdu pozīcijā. Jā, jo nu, automātiski tu vēlies iztaisnot mugurkaulu. Nav tā sakņu pušā poza, jo tev jātur līdzsvars. Plus vēl ieslēdzās sēdru prese. Labi doma vispār. Jā, un tā 15 minūtes līdz 2 stundas. Šās vienas te? Sapulces laikā aktīvu pasēdi. Tas ir slinkumu lapītājs reāls. Tu nekur necelies, tu uzsēdies uz šitā un aiziet. Un saka, ka tu trenējies. Jā, un saka, es baigi noslēdzu, bet relaksējoši starp citu. Jā. Un nervu sistēmai farši. Labi. Kas tev tur ir paplācis? Jā, man ir tāda stāvvirsma, jā. Uz to mēs stāvam. Piemēram, ja cilvēks strādā no mājām. Tas sarkanais pliķis, viss tas jā, tā paplātīt. Viņš stimulē nervu galus, pēdās. Plikām kājām. Jā, nu var arī ar zeķēm. Jā, šeit tu vari paberzēt pēdas. Asumi, šo var izrulēt, uzliec bumbu, pārrulēt. 100% jā, tu to dari. 100%. Ar bumbiņu rulē. Rulē, vai ne? Jā, ar bumbiņu rulē, bet ne pēdas. Parādi, kā tā ir. Bet ne pēdas. Nu, kaut ko muguriņai kaut ko. Pietiekuši cīņas. Vai vairāk sanāk, kad... Šita sāni? Jā, sānis vairāk izrulē. Jā. Ok. Tad tās pauzes vārtos arī plati kājas un tad saīsinās gūrs muskuļi. Redzi kā? Dirkšņākā liestiepjās. Nu, lūk, šo daļu akar vēl var izmantot ar spilventiņiem uzkāpjot un pastiepjot tīkrus. Jā, aha. Tā kā šis ir pirksgaliņš tā kā vienā pusē noliek, jā? Jā, te pirksgaliņus un te uzleju ar pēdiņām. Jau glaunas lietas? Jā. A, kāpēc caurums tu vidū? Šis, atkal, tas ir pirkstiem. Pacel, lai es apskatos. Tas ir pirkstiem, tu varu pirksgaliņiem tā kā satvert to tukšo vietu un stimulēt, lai nerodās plakanā pēdā. Savā nodabā tu sēdi pie galda un tur kasies ar kājām papakš, jā? Jā. Nu, principā, labāk ir stāvēt uz viņu, bet kāpēc ne arī pasēdēt, jā? Šis ir ļoti labs tāds, ko uzņēmumiem padomāt ieviest, nu tā, jo uzņēmums prasti visur te stāvu. Principā, hokeja vārsargam otrajam numuram, ja viņš sēž uz beņķīšu un gaida. Nav slikta ideja. Tu esi visu laiku formā. Zin kā, citreiz tur jānovingro. Jā. Nav slikta ideja. Un kas tas? Man ir vēl viena mazliet ļoti svarīga. Tas ir, tad, kad mēs strādājam ar pelīti no mājām. Tas ir tā pelīte, kompjūtera pelīte. Jā, kompjūtera pelīte. Un citiem pat nav pelīts, viņi ir sportatīvā vienkārša pirkstu. Nu? Un saspiežās mediānais nervs. Nervus mediānus un karpālā kanāla sindroms. Nu, kad paskatāmies, kā... Man ir abām rokām operācijas, dēļ tā. Nu, lūk. Jā, karpālais kanāls, abas rokas ir operētas. Jā, bet, nu, es jau varu sitsēs pa kauliem jau 20 vairāk gadus, 30, es atvainu. Jā, pamēt man iedomājums, varbūt es kaut ko tur... Opa! Es jau neesmu vārsts. Iedomājums, ka tev tāds būtu bijis, kad tu uzsāki visu savu karjeru. Es... Kas tas ir? Tāds spilventiņš, viņš mazinās spiedienu uz nervu, jo skaties, ka plauksti, piemēram, tev ir šādi, ja tev nav normāli. Tu šādi uzliec, ja? Tu šādi uzliec. Jā, ja, šādi. Tad, kad tu uzvelc viņu, tad iztaisnojās leņķis. Un nav tas spiediens uz karpālo kanālu. Un līdz ar to, ergonomiski, un arī nav tās sāpes plauksti locītavā. Tā ir, aizmigt var vieglāk, beidz. Jā, jo tās nervu sāpes ir nu, tas ir ļoti nepatīkami. Jā. Kad nervus izstaro un kaut kur. Neskaties uz mani, skaties uz viņu labāk. Jā. Viņam arī nervi, ne tikai man. A kā tev nerviem ir? Jo vārsakiem jābūt ir nerviem. Es domāju, viss kārtībā. Jo tāpēc kā viņus tur apšaut. Oi, tur tā kā ar kalašņikau dragā, jā, pa viņiem. Nu, Jānis ir tāds ļoti stabils. Jā. Nu, sviestā tur var saiet, ja netur nervi. Nu, tad var, jā. Ir taču redzēt video, ka nu, vispret vārtiem tiek lausts. Jā. A tu tā neesi norāvies? Nē, es salauzu pret vārtiem. Nē, es tiešām. Kārtīgs puika. Nu, labi.
Nu, kaut kā tā ar mani, tā kā par to Agne. Mēs visu varam padomāt. Super, super, super. Tu iedev iedvesmu cilvēkiem, ja, kur viņi var meklēt to visu, kaut kur viņi var sameklēt. Mums būs pievienot saiti. Jā, un meklējiet pēc tās saitītes, un cilvēks audzēt sev arī sēžot pie galda. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv!